Veselības ministrija ir aprēķinājusi nu, tādu skaitli, ka 30 tūkstoši varētu būt tie cilvēki, kur paliek ārpus nu, teiksim, tā skaita, kur paši nespēs apdrošināties. Teiksim, tā. Un viņi saka, ka tas būtu tā kā sociālās nodaļas pārliekam šie tie cilvēki. Bet tas ir saprātīgi, ka tie cilvēki, kuri šajā sistēmā tā kā neietiek, bet šis tā sociālajā nodaļā, lai viņus tie atdrošinās. Kur tad ir tā apdrošināsim cilvēki? Tad, kad tika izstrādāts šis te normatīvais akts par veselības apdrošināšanu, un arī jau bija gatavs projekts, tad es aicināju, ka vajag zināt socioloģiju, ja, par kuru es jau te pieminēju, kādi Latvijas iedzīvotāji, pēc vecuma, nodarbošanās, dzīvesveida, ienākuma avotiem, ja, vecuma struktūras. Ja, nu, un tam līdzīgs tur var dažādi tos sarakstīt, vēl citus parametrus, kuriem tādā veidā vajadzēs apdrošināties pašiem pa sevi. Diemžēl likumu pieņēma, bet šādu te socioloģija un tāda analīze nebija. Līdz ar to tika pieņemts normatīvs akts, nezinot kontingentu, par kur iet runa. Arī šobrīd datu, kas tie 30 tūkstoši ir un no kurienes viņi ir radušies un kā pie viņiem nonākts, un kāds viņiem ir ienākumi un kur viņi dzīvo un kur viņiem vispār ir pieejama tā veselības aprūpe, tie ir īdzinieki, tie ir apzīlupi visi, vai tie ir visi apbausku. To neviens nezina. Un ja jūs to nezinat, tad jūs esat pieņēmuši likumu, nezinot, uz ko tas attiecas. Un ja jūs tā pieņemat likumu, tas nozīmē, ka jūs potenciāli faktiski pieņemat lēmumu, ka 30 tūkstoši tā kā nu, var arī neeksistēt. Tad tas jautājums, no tiem 30 tūkstošiem, 1% varbūt Rīgā, nu tāpēc, ka tur ir labāk dzīves apstākļi. Bet tā kā jūs pieminētājā jūs apē, varbūt ir 50% tādi, kas nevar. Kur tā? Nezinu. Tas sliktākais ir, saprotat, nedrīkst nevienu likumu kabineta noteikumu pieņemt bez attiecīgas sociāla-ekonomiskās analīzes. Ja? Tad jums ir projekts, ko jūs pieņemsiet, un tad jums jābūt prognoze, ko tas nozīmē, kāda tam būs sekas. Nu, tas it kā ir tik elementāri. Es te vairākas preses konferencēs pieminēju par to izglītības kvalitātes tiem kritērijiem. Ja? Ka nav modelēts, ko tas nozīmē. Jūs jau varat sarakstīt, papīrs jau visu panes. Bet kas pēc tam? Vai pirmā klase no 6 gadu vecuma? Ko tas nozīmē? Bet Latvijā ir ieviesusies tāda sērga, kad valdībā gatavo tie lēmumi, arī saimā tas pats, viņiem nav sociāla-ekonomiskā vērtējuma. Jeb arī tas ir pilnīgs absurds. Tur ir pilnīgs absurds. Jā, sarakstīts visādas muļķības. Nu, tā kā, piemēram, uz ko attiecas izglītības kvalitātes kritērija pieņemšana, nu, labi, skolnieki pieminēt, bet skolotāji nav. Izglītības kvalitātes kritērija neatiec uz skolotājiem, kura māca tos bērnus. Nu, kurš idiots šito var ierakstīt? Kā jūs domājat? Tas nav Ziemeļkorejā, tā nav, nē, jūs neuzminējāt. Ja, tā nav arī Burundi. Ja, un tas nav Havaju salas, tas ir Latvija. Nu, mūsu tepat, nu, vat, pie tam online, tas nav padomju laikā vai cara laikā vai krusnešu vēl te iekarošanas laikā. Nu, nav. Tā kā nebrīnoties, ja? To neviens, diemžēl, nezinu. Ja? Nu, tas tā. Tad līdz ar to, nu, ja kāds nomirs, pats vainīgs, ja? Nu, tāda apmēram tā pieeja. Nu, tāda pieeja, protams, ka nedrīkst. Bet domāt, analizēt, tur vajadzīgi ir laiks, tur vajadzīgs kaut kāds intelektuāls un materiāls resurs, tur vajag būt pacietībai iepazīties, un, diemžēl, tur diezgan bieži jūs ieraudzīsiet no ne to, ko jūs gribat ieraudzīt. Tur tas trakums. Un lai neieraudzītu to, ko negrib ieraudzīt, ko dara? Ne tikai nelasa, bet vispār neuzraksta.
Saprot? Un ir tas teiciens, ka visi garā vāji svēti, jo nezina, ko dara. Un es to esmu desmitām reizes teicis, tā skaitā šai valdībai un arī Mārim Kučinskim. Šajā padomā mani kategoriski ignorē. Nu, tas nozīmē, ka man nav taisnība. Nu, pieņemsim, ka man nav taisnība. Bet pašvaldībā mēs nekad tā nedaram. Nekad. Nekad. Tāpat jau jūs varat kļūdīties. Tāpat jūs visu nevarat paredzēt. Bet nu, vismaz pārdomāt, aprēķināt, prognozēt. Nu, tas tā kā būtu vajadzīgs. Es nezinu, viņiem saka, viņi lido lidmašīnā, viņiem saka, nu, labi, tagad, te, zināt, lidotājs saka, nu, zināt, man vispār jābrauc vakariņās uz Stokholmu, jūs tā kā Rīgas lidos, tā kā, nu, es nolidošu tur kādu 500 metru augstumā, jūs lecat ārā. Nu, viņa izanalizēs, viņš paliks dzīves vai nepaliks, tik daudz izdarīs, nu, šiem, ka neliks, pareiz neviens no valdības. Nu, tā ir analīze. Cilvēks saprot, ka izdzīvot ir ļoti maz izredze. Un tas pats jādara valdības lēmumus gatavojot. Pilnīgi tas pats. Nedrīkst lekt no lidmašīnas virs Rīgas lidostas bez izpletņa. Vismaz tik daudz.